Valdība ir stabila, taču tās darbā trūkst vienprātības par to, kas valstī jādara. Tāpēc šo pēcpusdienu notikušajām sarunām ar koalīcijas partijām paziņoja ministra prezidents Krišjāns Kariņš. Vairāk vienprātības šobrīd tikai stabilajā koalīcijā pēc jaunās vienotības domām varētu viest kāds jauns koalīcijas partners no pašreizējās opozīcijas. Savukārt nevienprātīgie koalīcijas partneri Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts jautājumā par koalīcijas paplašināšanu ir visai vēsi. Stāsta Madara Līcīte. Premjers norāda, no pieciem būtiskiem jautājumiem koalīcija ir vienošanās par diviem – skolu tīkla un slimnīcu pakalpojumu reformu. Taču vienošanās nav par vairāku valsts kapitāla sabiedrību kotēšanu viržā, par papildus darba spēku piesaisti, kā arī par Stambulas konvencijas ratificēšanu un partneru attiecību juridisku sakārtošanu. Krišjāns Kariņš uzsver, ka minēto jautājumu īstenošanai nepieciešama koalīcijas paplašināšana ar Zaļo un Zemnieku savienību un progresīvajiem. Es meklēju atbalstu konkrētai politikai no šīm programām, kuras es izskaidroju. Pašreizējai koalīcijai viena un otra iemesla dēļ esošie partneri no savu pārliecības, no savas ideoloģijas un arī, piemēram, no savu vēlētāju bāzes. Viņi negrasās vai nav gribīgi šobrīd mainīt savu pozīciju. Es meklēju paplašināt atbalstu, lai mēs varētu virzīties uz priekšu un nebūtu viens vai otrs partners spiests neērti kaut kur mainīt savu pozīciju vai, teiksim, būt neusticīgs sev un saviem vēlētājiem. Premjera ierosinājumam nepiekrīt Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts, kur norāda, ka vēlas turpināt strādāt trīs partiju koalīcijā un nav gatavi izmaiņām valdības sastāvā. Joprojām uzskatu, ka tas ir iegansts un bijis politiskais tirgus attiecībā par prezidenta vēlēšanām un apspriest jaunus koalīcijas modeļus ar minētajām partijām Nacionālā apvienība nav gatava. Mēs neredzam arī nekādu opciju, ja kāds mums piedāvāt, kad aizstāt vienu vai otru partneru ar kādu citu. Tā ar partneriem nerīkojas. Kariņš saka, ka viņam kā valdības vadītājam interesē panākt konkrētas reformas. Pagaidām viņš tikai rosina sākt sarunas un esot grūti prognozēt, cik ilgi tās turpināsies. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.